ir saņemts Nacionālās apvienības iesniegums, kurā Raivis Dzintars izvirza saimes deputātu Ināru Mūrnieci par 12. Saimes priekšsēdētāju kandidāti. Un ir deputāts Ināras Mūrnieces piekrišana. Balsu skaitītāju vārdā vārds deputātam Ingvaram Līdekam. Balsis sadalījās sekojoši. Par Ināru Mūrnieci 68 vēlēšanu zīmes, pret 30. Balsošanas rezultāts par Latvijas Republikas 12. Saimes priekšsēdētāju ievēlēta Ināra Mūrnieci. Apsveicam Ināru Mūrnieci, vēl viņai izturību un augstu turēt 12. Saimes prestižu. Godātie kolēģi, es gribu teikt lielu paldies par uzticību, ko centīšos attaisnot, un gribu teikt, lai mums visiem laba sadarbība. Tātad nākamais darba kārtības jautājums – Saeimas priekšsēdētāja biedra vēlēšanas.